Pirms 5 gadiem bijusi rīdziniece, nu Jumurdas pagastas niķeru māju saimniece Santa, pat iedomāties nevarēja, ka viss pavērsīsies tieši šādi. Sapnis par lauku sētu bija piepildīts, taču saimniekošanas virziens vēl bija meklējumos. Doma par kazu saimniecību pilnīgi nebija nekāds. Sākumā man likās, ka vajag trūšus, bites, viss kaut ko, jo kaza tomēr tas ir lopiņš, pie kur tu esi piesiets, un tāda doma nebija. Taču draugi iedrošināti lēmuši par kaziņas iegādi ģimenes vajadzībām, un līdz ar pirmo kaziņu Boniju sniķeru mājās ieradušās vēl divas dāmas, jo kaziņu tirgotāji pratusi pierunāt Santu. Tad arī viss sākās, un ik pa brīdim mēs tad tā kā laukos, mums tur liels šķūnis, un ir kur viņas izmitināt, un kādam paliek tas kazlēniņš pāri, kas ir kādā mazā saimniecībā piedzimis, un saimniece zvana, tu Santu nevar paņemt kādu kaziņu, mēs tā iemīlējuši. Viņi mums pa galdu dancu, nu kā mēs tagad viņu cepetīm liksim? Un es saku, nu man tev tā vieta daudz, nu labi, nu vēl vienu. Nu tā pirmajā gadā, nu tā man izdevās kaut kādas, nezinu, 11 kazas sadabūt. Kā smējas Santa zinātāji teiktu, nekur nederīgas kazas, jo atdāvinātas jau lielākoties tika vecas, mazas vai slīmas kaziņas. Taču ar laiku apgūta prasme kaskopībā un uzniķeru aplokos ganās veselīgs ganāmpulks, kas draudzības pārpilns sagaida tūristus. Un no vienas kaziņas Bonijas ir izaudzis tāds ganāmpulks, kas priecē gan vietējos cilvēkus, gan ērgļu novada cilvēkus, gan arī, es domāju, pat arī tā, no tālākām vietām. Ja līdz šim bija tā, ka Jumurdā vairāk zemnieki nodarbojas ar piena vai gaļas ražošanu, ko atdod savu produkciju tālāk, kur ir starpnieki un viņu realizē, tad Santiņa ir tik uzņēmība, ka viņu visu dara no A līdz Z. Viņa sagatavo barību, viņa kaziņas pati sagaida mazās kaziņas, un viņa gatavo brīnišķīgu produktu. Lai arī iesākumā kazas sirds gatavots vien savam galdam un draugu cienestam, ar laiku sniķeru saimnieki sapratuši, ka tas var būt viens no ģimenes iztikas avotiem. Tādēļ 2014. Gada maijā piepulcējušies mājražotāju saimei. Kaut kad drīz pēc tam bija ērgļos pagasts svētki, un kāds man tur uzaicināja, nu nāc, brauc ar savu sieriņu, tur tā kā patirgojies pacienā cilvēkus. Nu, tad vajadzēja to nosaukumu. Nu, kāds tur tas nosaukums? Nu, ir kaziņa, nu, kaziņas Bonijas sieras, nekas jau tāds vairāk. Bet tas kaut kā arī tā palika un likās gana mīļi. Kāds iesmēja, kāds pasmaidīja, kāds paprasīja, vai es esmu tā Bonija. Lai arī pirmā kaziņa Bonija vairs nav sniķeros, turisti atbraucot ciemos, alaži jautājot, kur tad ir slavenā vārda nesēja. Tādēļ radusies doma par kaziņas Bonijas kronēšanas svētkiem. Šoreiz tas sasaucies arī ar prieku par gūtu atbalstu lielās telciegādē ērgļu novada pašvaldības izsludinātajā konkursā. Kas gan var būt labāks par šo, kopā taisīt Bonijas tādu kronēšanas svētkus un kopā atklāt telti un tad uztaisīt kalna galā tādu ņigu ņagu, lai tie cilvēki, kas ikdienā kaut kur gan cieru pērk un varbūt neatbrauc pie mums ciemos, varbūt vienkārši kaut ko ir dzirdējuši, nu, lai tad brauc, skatās, kā mēs tad dzīvojam, kā mēs tad rosāmies, kā kazām var padraudzēties, sabučoties, samīļoties un kā tas, nu, ikdienā notiek. Ar balsošanu par gada Bonijas titulu, jautrām atrakcijām un radošām darbnīcām, fotografēšanos un veselīgā kazas siera degustāciju tika aizvadīta visa diena sniķeros. Te netrūka smaidu un pozitīvu emociju, jo, kā uzsver jumurdieši, no sniķeriem nāk gaišums un citādāk nemaz nevarot būt. Viņi ir tādi, nu, īsti tādi tā dvēseliski cilvēki, kad viņi paļaujās uz sevi, un lai cik varbūt arī reizēm ir grūti vai smagi kādas situācijas, viņi paši to tiek galā. Viņi šeit ir ienesuši dzīvību šajā kalnā, viņi ir parādījuši, cik daudz cilvēks var izdarīt ar divām rokām, kājām un sirds mīlestību un galvas pleciem. Tas ir fantastiski, ko viņš šeit dara. Lai arī ikdiena nebūtu nav viegla, svētku reizē līdz ar viesiem prieks ir arī Santai. Ar lepnumu viņa rāda šī gada Bonijas titula nesēju freilu, kas alaži esot gatava samīļot tik vienu, un cer, ka šāda veida pasākums niķeru pagalmā nav pēdējo reizi. Kaziņa Bonija 2016, un ja Dievs dos kaziņa Bonija 2017, nu tad gribas jau iedibināt tādu skaistu tradīciju šeit laukos, kad varam aicināt cilvēkus, nu tā, vienkārši labi pavadīt laiku. Fantastiski. Vienkārši fantastiski. Beidzot spīd saule, beidzot ir jauks laiks, lielīs lietus, un mēs varam visi kopā šeit priecāties. Izskatās, ka ļoti labi patīk, ne tikai bērniem, arī pieaugušiem. Kas ir tas pats interesantākais? Viss tā rosmes, kas notiek šeit. Melnas, pelēkas, baltas, brūnas, raibas, ar ragiem un bez. Tādas viņas ir sniķeru kaziņas, katra ar savu neatkārtojamo raksturu, gudrības pakāpi un mīļumu.